Ines, kas jauns? Un kas tev jauns? Es domāju, tagad es esmu bišķi izbadējies. Varētu kaut kur aiziet paēst pēc šitā pasākuma. Jā, kāpēc? Nu, protams. Jā, un kur tu gribētu iet? Es nezinu, man īstenībā vienalga, es kaut ko varu ēst. Piemēram, ķīniešu restorāns. Jā, labi, lai būtu. Es klausās labi. Bet varbūt kaut ko no itāļiem? Jā, man garšo itāļi, jā. Veģetārais? Es esmu veģetāriet, jā, kāpēc ne? Nu, tad uz kuru? Itāļu, veģetāro, ķīniešu? Tu neizklausies bišķiņi neizlēmīgs visvaldi. Nu, te ir daudz cilvēku, varbūt, ka vēl kādi grib nākt ar mums, mēs varam paveicāt viņiem, kur viņi grib iet. Nu, vai arī Jā. Mēs varam iet uz ķīniešu Aha. Vai itāļu vai to veģetāro? Kā tu domā? Devītais tips. Neizlēmīgās sievietes. Ķīniešu šausmas. Devītais raksturs ir tāds, kurš spēj piekrist katram. Jo viņš katrā viedoklī saskat kādu patiesību, kādu jēgu, un viņam ir tā spēja, ka viņš ir gatavs iet līdzi katram viedoklim, iet līdzi tur, kur viņu ved. Tas gan nenozīmē, ka viņš patiešām to grib, vai ka viņš ir gatavs šo viedokli arī aizstāvēt un pārstāvēt. Bet devītais ir tāds raksturs, kurš savā bērnībā ir piedzīvojis, ka visvienkāršāk šajā pasaulē var izdzīvot tad, ja tu esi pēc iespējas nemanāmāks un mazāks un neuzkrītošāks, un ka tu vienkārši neesi nekas. Tu vienkārši nemaisies pa kājām, kad lielie runā, nejaucies ar savu viedoklu, un viņš ir pamazām iemācījies to, ka viņam vispār nav īpašas nozīmes visā lielajā pasaules ritumā. Un jo vairāk dīvaināk tas šķiet tāpēc, ka viņš pieder pie šī bēdara centra, kas nozīmē, ka viņa brālīši ir astotie un pirmie, kā zinām, ļoti darbīgi cilvēki visādā veidā. Un viņu problemātika, devīto problemātika ir tā, ka viņi arī ir ļoti agresīvi cilvēki, taču viņi ir pasīvi agresīvi. Un tur, kur mēs pieminējām, runājot pie 4. To Pētera sievas māti, tad var arī būt tā, ka viņa ir labs devītais, kurš liekās gultā un guļ tā vietā, lai risināt lietas un jautājumus. Viņa pasaules izjūta ir, ka mani nevērtē, mani nenovērtē. Es esmu lieks. Saknes grēks, tur ir vienmēr bijusi tā diskusija, ka slinkums, kūtrums, bet tam ir mazliet tāda morāla pieskaņa mūsu izpratnē, vai ne? Jo katrs no mums savā veidā varbūt slinks vai kūtrs, un mēs katrs kādreiz negribam mosties no rīta augšā, bet devītajam šis te dziļumgrēks ir kaut kas tāds, ka viņš nekas negrib būt. Viņš vai sevis nepanešana, vai nespēja sevi nest, vai nespēja būt. Tas ir kaut kā tā, ka neticība, ka no manis kaut kas var mainīties ar manām rīcībām, ar manu personību, es varu kaut kā šajā pasaulē atstāt ietekmi. Un tieši tāpēc, ka devītie bērnībā ir piedzīvojuši, ka viņiem vislabākais ir novīst malā un neiejaukties, viņi ir kļuvuši arī par labiem, kā teikt, arī kā līdzīgi kā piektie novērotāji,
bet tajā nozīmē, ka viņi ieklausās. Viņi ieklausās dažādos viedokļos un ir spējīgi visos viedokļos saskatīt kaut ko jēgpilnu, un līdz ar to viņi ir spējīgi ļoti labi dažādus viedokļus samierināt un izlīdzināt. Un tāpēc arī viņi bieži tiek saukt par miera nesējiem vai par... Jo tas, pēc kā viņi tiecās, ir miers. Nu, vai vienkārši būtu miers? Vai visi cilvēki būtu draudzīgi? Vai viņi nestriedētos savā starpā? Es piedalījos reiz tādā bibliodrāmas seminārā, un bibliodrāma ir tāda metoda, kur cilvēki izspēlē veselas dienas garumā dažādā veidā kaut kāds bībeles sižets. Un tur gadījās tā, ka Jēzus tēvu paņēma spēlēt 1:9, vai ne? Viņš bija tik izcils Jēzus, vai ne? Viņš gāja tā kā īsts Jēzus, vai ne? Tā pārtai tam telpai, un viņš tāds mieru nesošs un nesatricināms, un tāds viņš tur aizgāja. Un tajā pat laikā, pēc pusgada, kad es atkal šo cilvēku satiku, viņam vajadzēja vadīt vienu tādu nelielu darbu, tādu workshop darbu grupu, un viņam vajadzēja iekustināt publiku. Nu, publika, kāds 7 cilvēks, kas mēs tur bijām. Un viņš piepeši mums piedāvāja kaut kādu ārkārtīgu tādu ķermenisku, tādu baigo kaut kādu aktivitātu, un pats sāk nenormāli lēkāt visiem pa priekšu, un tad viss bija šokā, tāpēc, ka līdz šim viņš bija tā kā īsts Jēzus, kas ir tā nemanāmi kaut kur tā iziet cauri 5 cm virs zemes. Nu, īsts Jēzus saka pēdējās, ne? Bet nu, kaut kā mums bieži cilvēkiem bieži tāda priekšstata ir, ka viņš ir tā kā tāds 9. Vai ne? Bet tiepaši parādījās kaut kādu pilnīgi, cik tā akcenti pie šī cilvēka. Bet ir tā, ka 9. Meklē to harmoniju, to labsajūtu, apmierinātību, un tas viņu tas, kā lai pasaka, tas agresivitāte, tas nu nekad usms, bet tāds niknums, tas niknums, kas viņos ir, viņš ir tas viņu spēks, ko viņi paši neapzinās, bet kas tieši var viņus pamodināt. Un vai nokaitināt 1:9, vai krietni pamocīties. Līdzīgi kā, piemēram, vajag ļoti daudz spēka veltīt vai oblomovu, kas ir tas skaistais tēls, ko Eberts arī mīd, vai ne? Es ir bijuši Rīgas jaunajā teātrī, un tas redzējuši, vai ne, ka tikai ja pusdienas laiku vai vēlāk, pat viņš kaut kā pamožās. Tā 9. Problēma ir tāda, ka viņi ir pilnībā noslēgušies, viņi nepazīst sevi, viņi neatzīst sevi, viņi nevērtīgo sevi, un līdz ar to viņi bieži var nogulēt savu dzīvi. Jo viņi ir gatavi piecelties tiem un būt kopā ar citiem un iet līdz tām idejām un darboties tajā pusē, un principā viņi varētu arī darīt šito, un viņi varētu būt par ārstu, tāpat vai kā viņi varētu arī nebūt par ārstu, bet viņiem ļoti labi arī patiktos būt kaut kam citam. Kā rezultāti viņi netiek klāt pie tā, kas ir tiešām viņu uzdevums, viņu īpašā lieta, viņu īpašais aicinājums. Un viņi ir tā kā hamaleons, kuri spēj pielāgoties visiem citiem, bet viņi nezina, kādā krāsā ir viņi paši. Un tāpēc, ko es esmu novērojis, ka tieši 9. Raksturam, varbūt arī citiem, bet 9. Jo īpaši grūti ir sevi ieraudzīt eniagrammas raksturu rindā, jo viņi sevi redz visus citus, bet neredz sevi. Un tāpēc man ir nācies tā piedzīvot, kad kadreiz cilvēks saka, nu, es nevaru gadiem ilgi, nevaru atrast, nevaru saprast, un tad ļoti iespējams, ka šis cilvēks varētu būt 9. Raksturs, jo viņš ir gatavs sevi redzēt visu citu nekā to, kas viņi ir. Viena no lielākajām 9. Problēmām ir nespēja pateikt nē. Pat tad, kad tu nepiekrīti, kad 9. Nepiekrīt kaut kam, viņš nespēja šo nē pateikt, un līdz ar to cilvēkiem rodas iespējas, ka viņš visam piekrīt. Bet negaidot, sāk protestēt, nu, ka viņš ir pamodināts, viņš tā kā vēdera tips, viņš jau ir, nu, tur jau ir tiekšā viņam stimungs, un viņš var daudz ko izdarīt, viņš ir pamodināts, viņš dura savu zaķis, kurš skrien, līdz kamēr krīt, bet to citiem tas ir vienmēr pārsteigums, jo visi domājuši, ka, nu, kā, nu, viņš ar šo piekrīt visām citām lietām, bet izrādās tā tas nav.
harmonija. Viņš ilgojas pēc harmonijas un viņš meklē to, kā viņš baidās no tā, ka ja viņš izteiks to savu viedokli vai sāks strīdēties ar citiem, vai sāks pierādīt savu taisnību, tad viņš pazaudēs cilvēku sev līdzās. Viņa iekšējā izjūta ir, ka ja es palieku harmonijā ar citiem, ja es pielāgojos, ja es mēģinu kaut kā šajā lokā palikt, nedod Dievs, ja es sākšu kaut kā tagad protestēt, izcelties vai cilvēki pa cilvēkiem svikt runāt vai kādus tur apvainot, man ir vienkārši istums valkā devītais, negrib būt istums, viņš baidās palikt ārpusē. Viņš ir. Un tajā nozīmē, piemēram, es domāju par to, ka piemēram, tāda enerģija, kas, ko var pamanīt, piemēram, Indijā. Cilvēki ļoti miegaini. Tā viņi tur kaut kur sēž uz tām ceļa malām, nav saprotams, ko viņi tur dara, tur kaut kā dzelzi voka pusdienu, tad paņem citu dzelzi, vai ne? Viņi ļoti, ļoti tādi mierīgi cilvēki, vai ne, nesatricināmi tādi, nu, tie, kas pārdod tur tās krēles, cits tās, bet tā principā tu redzi viņus tā, ka viņi tur var vīriešu visu dienu sapulcēties vienā vietā par kaut ko spriest pārunāt, tad cita. Bet tad ir kaut kādi momenti, kur ārkārtīgi pamostās tas no šīs te miega un miera, piemēram, kad jākāp vilcienos iekšā, vai ne, tad jums tikai vajadzētu redzēt, kas tad notiek, un tur tad parādās tas tur ir tā milzīga ambivalence šim devītajam raksturam. Kas vēl pie devītā būtu vērts pieminēt? Tā pašizjūta ir nekas īpašs. Viņš labāk paliek fonā, neviem nesagādā problēmas, jo domā, ka viņa paša domām un viņa paša viedokļiem nav nekādas nozīmes. Un kāds ir salīdzinājis devīto ar gleznas rāmi? Kad devītais raksturs ir kā rāmis, kurš ir nesvarīgāks nekā glezna. Un devītais tā arī pacietīgi to dzīvi tā nes, un ir priecīgs, ka uzmanība ir pievērsta nevis rāmim viņam, bet tai gleznai. Identitātes zaudējums, tā ir tā problemātika pie devītā. Un viens tēls, ko sev Ebera grāmatā ir minēts, ir pravietis Jona, vai ne, kurš guļ tajā kuģa tilpnē, un tad viņu izmet pār bortu, un viņu aprītā valzīvs. Un tas ir stāsts patiesībā, kā viens cilvēks, viņš neatrod sevi, viņš meklē sevi, viņš cīnās par sevi, pret sevi, viņš ir nespējīgs darīt to, kas viņam ir jādara, un visu enerģiju velta to, lai dotos pilnīgi pretējā virzienā, nekā viņam ir jāiet. Jā, varētu teikt, ka viņu raksturot tagad tāds notirpums vai tāda, nu, neka tāda paralīze, bet tāds nu, notirpums, un tāpēc arī tīri ķermeniski devītie ļoti viegli iemieg un bieži vien viņi tad atkal pamostās un atkal iemieg un aizmieg teātrī vai kaut kur citur. Jā, es domāju, tā iekšējā sajūta, ka tu esi tā kā pamiris, un ļoti bieži ļoti problēmas kaut kādu iekšēju iedvesumu un kaut kādu tādu izraušanos. Viņi dzīvo tādā simbiozē ar citiem, vai ne? Viņi tā, kā es teicu, pielāgojas un piekļaujas. Kas devītajiem varētu palīdzēt? Viņu izaugsmes punkts, jūs pievēršieties atkal šim simbolam, tad devītais ir te augšā, un viņa izaugsmes punkts ir uz trešo raksturu. Pistamšu tālāk. Viņu izaugsmes punkts ir trešais raksturs. Un trešie, kā mēs par to vēl pēc mirkļa runāsim, ir cilvēki, kuri ļoti labi zina, kas viņiem ir jādara. Un viņi vairāk kā visi pārējie saprot, ka šajā laika punktā un šajā situācijā, lai iegūt labākos rezultātus, vai sasniegt mērķi, jādara tas un tas. Un trešais ir tas raksturs, kurš grib pamodināt devīto. Un tajā Oblomovā,
vismaz tajā izrādē, tur bija ļoti interesanti, ka tieši, tieši tas, kurš man liekas to Blomo izrāva no tā visu tās vietas un pamodināja, viņš bija, man liekas, viens tipisks trešais raksturs. Bet tas neparastais bija, ka tā izrāde beidzās ar to, ka viņš ieguvās tajā Blomo gūtā un piepeši piedzīvoja kaut ko tādu, ko nekad nebija piedzīvojis. Un te ir tas tāds, ka atkal tie ir tādi raksturu pāri, kuri ir ļoti pretēji, bieži vien pilnīgi pretējos kaut kādos punktos, bet viņi var ļoti daudz viens no otra mācīties. Devītajiem, tas, kas man šķiet, ir viņiem ļoti svarīgi, ir jāņem no trešā rakstura spēja veltīt laiku, enerģiju, resursus, līdzekļus sevis attīstīšanai, pie sevis savu spēju attīstīšanai, savu pašu talantu attīstīšanai. Un tas ir kaut kas tāds, kas devītajiem ir, ar ko viņiem ir daudz vairāk jānodarbojās, nekā viņi to var darīt dabiski. Un pašās beigās es vēl būtu gribēju vēl pateikt to, ka devītie pat tiešām savā dabiskajā pirmatnīgumā tic, ka šī pasaule var būt harmoniska, viņi tic, ka šeit var būt Dieva valstī, viņi tic tam, jo viņi vienlaicīgi tic, ka katrā no šiem raksturiem ir kaut kas labs, kā dēļ ir vērts viņus vest kopā, un es domāju, devītajiem, piemēram, ekumēnisms ir kaut kas pilnīgi dabisks un skaidrs, vai ne? Un visādas sadalīšanās un nodalīšanās un atšķirtības viņiem ir ļoti grūti panesams. Nu, tik daudz par devīto. Neskaidrs, izplūdes, miglains raksturs. Jā, vēl varētu piebilst, ka varbūt attīstītāks devītais varētu būt ļoti labs diplomāts. Jā. Viņam ir noteikti ir jābūt spējai saklausīt viedokļus, bet ja viņam ir arī tā tas virziens uz attīstību, viņam varbūt arī savu pozīciju, bet tas veids, kādā viņš ar citiem iedarbojās, un mēģina apsamierināt, redzēt un līdzīgo atšķirīgo, var ļoti labi palīdzēt uzņemties līderību tādu lielu pasaules mēro krīžu risināšanā. Un kas ir interesanti, devītie varētu būt ne tikai labi diplomāti, bet arī pat politiķi. Bet tas, ka viņam nav vēlme uzņemties līderību, mainīt un virzīt savas idejas uz priekšu vienam pašam, tas viņam bieži vien, viņu nemaz neaizved līdz politiķa karjerai. Bet viņi varētu būt 21. Gadsimta visefektīvākie problēma risinātāji. Jo vai nav tā, ka viņiem trūkst tādas sautīgas ambīcijas? Ne? Jā. Jā, viņiem nav šīs ambīcijas. Viņi negrib pa katru cenu kaut kas būt un kaut kādu vietu ieņemt. Un tas varbūt viņas tiešām, kā tu saki, viņas padara par tādiem cilvēkiem, kas varbūt tajā mūsu laikmatā ir vairāk par visu vajadzīgi. Tā lielā priekšrocība, ja devītais līderis, ka viņš sajūt to situāciju, kas ir viens no mūsdienu līderu lielākajiem klupšanas akmiņiem un arī reizēm veiksmēm, kad līderim jābūt ir nu, tais sajūtai. Bet tas, ko dara Enegrams treniņos ar devītajiem, viņiem dod pieredzi, ka viņiem ir telpa un ka viņi ir nozīmīgi un svarīgi. Pieredzi, kad viņiem arī ir vieta, ka, nu, kad nav tā, ka viņi ir nekas, bet kad jūs ir brīnišķīgi cilvēku, mēs dodam vietu viedoklim telpai ievērošanai. Bija kaut kur jautājums? Jā, jo viena devītā teica, ka viņai dažreiz pat viņi kaut ko tā kā dusmojās, un tad viņai vīrs prasot, tu esi dusmīga? Nu, nē, neesmu. Es viņi domā, nē, nu, tā kā es esmu. Nu, bet tā to atzīt, un tad tiešām tā dara, ka tur, ja tur ir tie paneļi, tās intervijas, tad devītie sēž, un tad tagad visi, tagad pat var nerunāt neko, bet vienkārši to sajūtu trenēt, ka es te esmu, es esmu gudra un skaista, vai gudrs un skaists, un man ir vieta, un visa grupa var gaidīt,
un vienkārši redzēt, ka es te esmu, un es esmu tikpat nozīmīgs kā visi citi. Un tā ir dažreiz viņiem tāda pirmā pieredze, viņi bijuši tiešām, tā kā Lināra stāstīja tās bērnības pieredzes, kur nav bijusi tā iespēja, tad tas ir kaut kas ļoti tāds palīdzošs, ka te viņiem ir telpa. Jā, un tā kā, es domāju, gan 9., bet arī 5. Ir vajadzīgi daudz lielāku telpu, lai lielāks laiks, lai viņi kaut ko sāktu darīt, vai sāktu teikt, vai izpaustos, vai ne, un tur tiem pārējiem raksturiem, kas jau no dabas ir tādi runātīgi, un pa visu viņiem ir savs viedoklis, tur ir īpaši iepratīt 9., tur ir, nu, tāpēc varbūt ir pastāv tāds iedziens kā kaut kādas pauzes, vai ne, kur mēs nogaidām, vēl nogaidām, vai tiešām vēl neviens neko vairs negrib pasacīt, jo 9. Vajag to ticību, ka pat tiešām kāds viņus grib dzirdēt un kāds viņus jā, vēlās ņemt vērā. Un lieliski, jā, ļoti labi. Es domāju, kas vajadzētu, piemēram, nu, viņš varētu 9. Vajadzētu būt labi diplomāti. Bet kas ir tad, ja satiek, ka 5 diplomāti, 5 9? Tad mieres. Tad varētu būt līdzīgi, kā ar to uz mēs nevaram vienoties, kur vakariņās iet. Jā, un tad nekur nekas nenotiek. Bet diplomāts tajā virzienā, ka tad, ja ap galvu, protams, sēž citi tīkli, droši vien, ka ja visi būtu 9. Piekrīti, ka tur varētu būt diezgan liela neskaidrība. Bet vienlaikus arī mieres pasaulē, protams, ka vajag citus, kas nolīdzsvaro, bet viņi ir tiešām tādi, nu, mieri nesē, viņi nesaprot, kāpēc jātaisa konflikts, jo viņiem pašiem nav tas viedoklis, un ko var ņemties, ko var cīnīties, ko var karot par tiem viedokļiem. Ko? Viņam ļoti patīk labas attiecības uzturēt ar visiem cilvēkiem. Neatkarīgums no tikiem. Nu, protams, ka ņemot vērā to, ka viņš bieži vien ir lomā, kas ir, nu, kurā viņš ir kaut kas, tad viņam ir svarīgi uzturēt ar lēmumu pieņēmēm, bet viņam patīk attiecības, kas ir labas. Jā, bet es domāju, ka no tiem, piemēram, no tā paša kaut kāda 8. Vai tāda pirmā, kas ir viņa spārni, man šķiet, ka jā, ka viņš, tas jautājums, kāpēc viņš grib būt ar viņiem kopā, ja viņš grib būt vienkārši kopā tāpēc, lai vēl vairāk ieņemtu viņa krāsas un vēl jau vairāk pielīt kaut kā iet līdzi nevis sev, bet tā cilvēka kaut kāda iniciatīvai. Bet no citas puses viņš var būt kopā ar šo te 8. Vai 1. Vai mācīto šos vēmumus pieņemt. Un tajā ziņā, es domāju, viena tā lieta, kas arī diplomācijā, bet ka viņš ņem vērā visas intereses. Viņš ir tāds vadītājs, vadītāja jautāja. Viņš spēja ņemt, viņš spēja novērtēt ļoti, atkal tas pats paradoks, vai ne, ka viņš nespēja novērtēt sevi un domā, ka viņš nekas pats nav, bet viņš ļoti redz vērtību citos cilvēkos. Un viņš kā vadītājs būs tāds, kurš centīsies visu šīs intereses kaut kā ņemt vērā un respektēt. Kas, protams, atkal ir viens punkts, aiz kura, nu, tev ir, nu, ir kaut kāds intereses, kas ir antagoniski pretējis, vai ne, un tur, diemžēl, pat 9. Kā mieru nesējis, neko tu neizdarīs. Bet tajā ziņā es domāju, ka 9. Ir viens no tiem vadītāju tipiem, kas, protams, nav tā kā 8. Vai ne, tā kā 1. Un katram no viņiem ir, nu, tā ir punīgi tāda cita interesanta tēma, kas patiesībā to ir. Tas ir pētīts un mēģināts aprakstīt, vai ne, tieši, piemēram, kā katram tipam, kas ir tā kā vadītājam, kas viņam ir tās, teiksim, iespējas un pozitīvās lietas, un kā katrs, jo katrs no mums var nokļūt vadītāja pozīcijā, un nebija jau vienmēr tās kaut kāda valsts vadīšana vai, es nezinu, bankas vadīšana, bet katram no raksturiem ir kaut kādas tās tendences, kas var palīdzēt kaut ko vadīt, un tev ir jāapzinās, kas ir tās lietas, kas tieši tevi padara tavu, tevi kā konkrēto raksturu padara par labu vadību.
kas tieši varbūt arī tev traucē. Stiprinot viņu pašapziņu, stiprinot viņa vērtību iekšējo, stiprinot to, jā, kaut kādā veidā tās ambīcijas, tādā labā nozīmē, viņas var dzimt tikai no tā, ka viņi notic paši sev, ka viņi uzticās, ka viņi kaut kas ir. Un respektē to laiku, ka viņiem vajag lielāku laiku pie starta. Jā. Viņiem tas, jo, nu, cik ilgi var, nu, sākam pārējiem, jau sen jau visi aizskrējuši, viņš palicis, nē, tagad mēs dosim iespēju, tad, kad būs tas impulss, tad arī visi pārējie, nu tā, respektēt. Jā, nu tas ir tas, ka tiem dažādiem, katram tiem raksturiem ir dažāds ātrums, ja var tā sacīt, un devītais ir tas vēnājs. Un mums, jā. Man ir citi atkal teikuši, ka nav jārespektē, bet ka jāsāk darboties, bet jāskatās, nu jā, viņš jā, tad jā. Sekos. Nu, arī, tā, arī, arī, arī tā var teikt, būt, jā. Viņš var būt, jā, diezgan viņš stipri. Ļoti, ir problēma tikai pie starta. Ir jā, jāsaņemās startam impulsu, to uzšaut to raķeti. Kad raķeti ir izšaut, tad viņa aiziet ļoti labi. Jo, no jo tas, ka tur vēl vien tāda, nezinām, tāda sakarība ir, ka tas tips, kurš atrodas sava tā centra pašā vidū, ir vienmēr tas raksturs, kuram šī te enerģija ir viss, ja tā var teikt, visapslēptākā. Piemēram, tu mēs redzēsim, ka, piemēram, trešais raksturs, kurš ir vidējais tajā sirds tipā, viņš ir viss tālāk no tā, kas viņš ir, kas ir viņa paša, teiksim, iekšpuses autentiskums, vai ne? Tas ir tieši viņa izjūtas iekšējās un viņa pasauli. Un tāpat arī devītajam līdz ar to ir vismazākā piekļuva pie tā instinktīvā, pie tā ķermeniskā, pie tā spēka. Bet guvēšana jau arī ir ļoti aktīva nodara. Tas ir kaut kas ķermenisks, vai ne? Un tas to devīto... Jā, bet kā Ines saka, pie starta ir tā problēma, pie starta. Un tad jau šie trīs brālīši ir diezgan aktīvi.